Šodien pie Rīgas domes ēkas piketā pret Agenskalna tirgus slēgšanu bija pulcējušies tirgus apkaimes iedzīvotāji un domes opozīcijas deputāti. Viņi aicināja Agenskalna tirgus jautājumu iekļaut šīs dienas domes sēdes kārtībā, ko opozīcijas deputāti noraidīja. Tāpēc opozīcija tuvākajā laikā plāno pieteikt ārkārtas sēdi tieši šī jautājuma skatīšanai. Kāpēc es to stāstu kultūras ziņās? Tāpēc, ka vairāk par Agenskalna tirgus slēgšanu mēs stāstīsim šīs nedēļas raidījumā Kultūršoks. Lūkojiet to piektdien, pulksten 18:55.